Labdien! Es esmu Valdis Paulovskis, Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centra projektu vadītājs, un turpinam mūsu sarunas par Eiropas aizsargātajiem produktiem. Kāda pavāra meklēja atšķirību starp salacgrīvas nēģi un carnikavas nēģi. Viņi gribēja šo atšķirību atrast garšā. Viņai tas neizdevās. Un tad viņa vaicāja man, bet kur tad ir tā atšķirība starp salacgrīvas nēģi un carnikavas nēģi? Jūrā tak nav nevienam uzraksts, ne salacgrīvas, ne carnikavas nēģim, vai tas ir salacgrīvā ķerts nēģis, vai tas ir carnikavā ķerts nēģis. Jā, tas tiešām tā ir. Viss atkarīgs, protams, ir no tā, kur šis nēģis ir noķerts, ar kādām metodēm ķerts. Un, protams, droši vien arī ir kaut kādas mazas sīkas īpatnības ar to, kā šis nēģis ir gatavots. Jo var mazliet vairāk sāla pielikt, var mazāk sāla, bet, liela atšķirība nevar būt, tāpēc, ka Eiropas aizsargātie produkti un tās regulas nosaka konkrētu nēģu recepti. Šodien mēs viesojamies salacgrīvā pie nēģu zvejniekiem 3 paudzēs krūmiņiem. Un šodien mēs mēģināsim uzzināt daudz ko par to, kā salacgrīvā šodien ķer nēģis, kā to darījuši ir senos laikos, un varbūt mēs pat nojautīsim arī to, kas bija tad, kad mūsu vēl nebija šajā pasaulē. Mēs esam šeit pie nēģu tača, tad tieši pretī ir tāds mazs namiņš, kur krūmiņi nēģu zvejnieki glabā savus zvejas piederumus. Sveiki, Jāni! Sveiks, Valdi! Mēs esam šobrīd nēģu sezonā? Jā, tieši tā. Pašā nēģu sezonas gandrīz vai sākumā, teiksim tā. Mēs esam trešais nēģu tacis, un mums tā nēģu sezona sākās mazliet vēlāk. Pēc likuma viņa ir 1. augusts, bet mums, tā teikt, pēc laika apstākļiem vislabākais sezonas laiks ir oktobris, novembris. Es jau zinu, kas ir tacis, bet varbūt, ka mūsu klausītāji nesaprot, kas ir tacis. Viņiem liekas, kādās zīmēs mēs te runājam. Kas tas ir tacis un ko tas tacis te dara un kas viņš tāds ir un kā tas tacis gadījās salacā? Nēģus vispār zvejo, pirmās liecības jau ir no 16. gadsimta otrās puses, jau kā salacā tiek veikta nēģu zveja. Tās ir pirmās liecības, kādas vispār bijušas dokumentos. Un nēģu tacis ir koka konstrukcija, kas ir uzbūvēta upes gultnē, iesisti mieti, uz kuriem tiek nostiprināti nēģu murdi. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Es biju Carnikavā muzejā, tur ļoti smuki tiek galā ar murdiem. Salaca ir sekla un strauja upe, tačus var izbūvēt tikai seklās upēs. Jā, ir tāda īpatnība, tāpēc mums ir... Es nezinu, vai tā ir tāda privilēģija zvejot ar taci, salīdzinot ar murdiem, vai ne? Bet tas tā kā mazliet varbūt ir vieglāk, bet arī sarežģīti. Murdus tu aizbrauc ar laivu, izraugi, izvelc ārā un viss forši atstāja viņas atpakaļ ūdenī un aizbrauc. Un aizmirst, pieņemsim uz nedēļu. Mums ir katru dienu jābūt šeit, jābūt klātesošiem, jo nāk koki, nāk zāles, un tacis ir jātier no visiem šīm drazām, teiksim tā. Jā, bet kāpēc nevar nēģi zvejot ar murdu? Tas taču ir vieglāk. Tev nav jātaisa tā koka. Salaca ir pārāk strauja. Pārāk strauja upe, jā. Un kas notiks, ja ar murdu ieliks murdu iekšā? Viņu vienkārši nevarēs uzcelt. Būs spiediens tāds, kad zāles pilns un spiediens būs... Nedabūs viņu uzcelt augšā. Un nēģis vispār neies iekšā, jā? Visticamāk, ka jā. Jā. Un tātad jūs tos tačus uzbūvējat un aizmirstat par to, jā? Par būvniecību, jā, līdz nākošajam gadam. Kā līdz nākamajam gadam? Ziemā tačus izlauž. Gandrīz vienmēr ar ledu. Ar ledu viņi tiek izlausti un principā katru gadu būvniecību vasarā notiek no jauna. Aha. Un tātad katru pavasari zvejnieki, nekas no tā taču nav palicis pāri. Šādi tad paliek malā kaut kādi 2-3 kraķīši. Tas ir tāds, kraķis ir tas kopums, 2 stāvie mieti un 3 slīpie, kas tie slīpie mieti attur to spiedienu.
tos traumas spiedienu, tā teikt, neļauj izcelt viņu. Bet kāpēc bruncēju. nevar izjaukt to taci un tos Viņš ir ar dzelzs drātīm sasiets kopā, un Ā. tu vienkārši taci iznes tad, kad ūdens līmenis ir ļoti augsts. Jā. Līdz laipai praktiski, Jā. vai ne? Un tu nevari tikt zem ūdens apakšā taisīt vaļā tās drātis. Skaidrs. Bet vai tos nēģu mūrdiņus, tos gan jūs varat saglabāt no gadu uz gadu? Jā, protams, tos mēs varam saglabāt, jo tie tiek tikai pa nakti ielikti, kad nēģu zveja notiek tikai naktīs. Jā. Viņi tiek vakarā ielikti ar tumsu iekšā, un tad mēs ik pa stundai vai pa divām, atkarībā kāds ir nēģu nāciens, mēs viņus uzceļam, izbaram, nesam nēģis malā. Tad, lai saprastu arī mūsu klausītāji, tad nēģu tacis ir savdabīga laipa, pa kuru jūs pārvietojaties no viena salaces krasta uz otru, lai varētu tos nēģu murdiņus ielikt vajadzīgajā vietā. Vai tas nēģis iet visā upes platumā, kad viņš te pārvietojās? Gan jā, gan nē. Atkarīgs no straumes, no dažādiem apstākļiem. Arī no ūdens temperatūrām un daudz mainīgiem faktoriem. Tas jau laikam ar laiku ir. Tātad tas nēģītis, viņš pārvietojas visā upes platumā faktiski. Ja? Varbūt tā un tā. Bet vai ar laiku ir saprotams, nu teiksim, kur šobrīd, atkarībā no apstākļiem, kur tas nēģis pārvietojas? Kuros murdiņus, jeb tā ir laimes spēle? Nu, principā viņš nāk tagad, patreiz viņš nāk pa visu ūdeni. Pa visu ūdeni viņš nāk, jā. Vai nēģu zvejā salacā ir kaut kādi limiti, kad, nu, teiksim, tu nedrīkst ņemt nēģīti mazāku par tik un tik centimetriem vai garāku par tik un tik centimetriem? Nav. Tādu limiti nav, bet mums ir noteikts acis izmērs zvejas rīkam. Nu, viņš nevar būt, tas mazākais nēģis izlīdīs pat acis cauri. Skaidrs. Nu, viņš izšķirojās. Vai tas nēģis tiek arī ārā no tā jūsu nēģu murda? Ja, teiksim, tu 3 dienas neskatīsi to nēģu murdu, viņš izlīdīs ārā? Viņš var izlīst ārā, viņi visu laiku mēģina izlīst ārā. Murdiņam ir tāds kā iedzirknīts, tāds maza, tā teiksim, piltuvīte tāda, ne? Ka tas nēģis apakšā zem tās pildos apiet, viņš nevar tikt ārā. Viņam tā teikt jātrāp tieši centrā, lai izlīst ārā, bet 3 dienas neviens murdus neraug. Mums ir uz 3. nēģi, mums ir 4 maiņas, un tā teikt, katrs kolēģis iet savā maiņā. Man ir 2 maiņas, tā teikt, mūsu dzimtai, manu vecākiem, vecstāvam. Un, nu jā. Kā šādas tiesības uz nēģu zveju var iegūt? Nu, tas ir vēsturisks tāds pasākums, par to sīkāk vecstāvs varētu pastāstīt. Jā, bet cik tu atceries sen? Kamēr tu sevi atceries, jūs zvejojat nēģis? Krūmiņu dzimti zvejojat? Tēvs zvejoja, vecstāvs zvejoja, vecstāvs visu to sāka. Un, tur tas sākums bija, tā teikt, tāds, kā lai saka, tāds pat nevis tāds komerciāls, bet tāds hobija līmenī. Jā, bet tu atceries to visu. Tev pašam nēģi garšo? Jā. Tavā mājā vienmēr pa kādam nēģim bija, vai ne? Nu, jā, ja gribēja, tad paņēma un uzcep. Jā. Nebija tā, ka nebija. Jā, bet saka, lūdzu, gadu no gada, nu, mēs dzirdam to, ka jā, upes noplicinās un tā un šitā, bet nēģis jau nāk no jūras iekšā. Vai tas, nu, tie nēģi kļūst mazāk upēs? Vai nekļūst mazāk? Nu, salacā es teiktu, ka nē. Pēc visiem maniem pierakstiem, tēva pierakstiem. Jūs nevarat teikt, varbūt no laika apstākļiem. Protams, ir mainīgi laika apstākļi, jā, kad ir labvēlīgāks sezonas, ir nelabvēlīgāks, bet vidējais rādītājs visu laiku ir saglabājies tāds, kāds viņš ir. Varbūt sen atpakaļ, tur padomjas laikā es dzirdēju, ka tur ķerts ir, nu, tā kā ārprātā daudz, ne, bet tur jau atkal tā situācija bija tāda, ka tie tači varbūt bija vairāk, tad tās brigādes mainījās, viena brigāde zvejoja sākumā uz pirmā tača, pēc tam viņi tā kā pārgāja uz nākošo, kad tie ūdens līmeņi mainījās. Piedod, Jānis, tev pārtraukšu. Mums jātiek skaidrībai, cik taču vispār šobrīd? Šobrīd salacē 3 tači, bet kādreiz sen kaut kad sen atpakaļ ir kaut kādi liecības Ceriskajā, jā, tas saka? 13 tači ir bijuši. 13 taču, un visiem zvejniekiem pietika ko zvejot. Nu, tur ir atkal ir tas faktors, ka
pieņemsim, man liekas, ka tas bija padomju laikos. Es varu samalot, bet bija tā, ka, pieņemsim, sākumā labvēlīgāk ir pirmajam tacim zveja, tad zvejoja zvejnieku brigādes tur, kad pēc tam tur tā zveja tā kā pārtrūka ūdens līmeņa dēļ, un nepieņemsim ūdens līmenis paceļās, un tur vairs nevar pazvejot, tad viņi gāja zvejot uz nākošo taci. Aha. Es esmu tā dzirdējis, ka tā esot arī tas noticis, vai ne? Un tad tas teksts, kad naktī noķertas tur 3 vai 4 tonnas, un, idejiski, vai Jā, ne? jā. Bet tas ir tikai vienā tacī, bet pašreiz mēs zvejojam 3 tači, vienlaicīgi, vai ne? Jā. Un tad tas viss Un pie izdevās. tam tas viens tacis, jūsu tacis, jeb trešais tacis, Jā. jūs viņu dalat ar vēl kādu zvejnieku. Jā, Jā. mums ir vēl 2 kolēģi. Jā, tad jums ir godīgi jādala, un tas jūs Ne, vienojaties ar viņiem, ja? Mēs vai sarunājām, kurš kurā dienā ies, teiksim tā, ir 4 maiņas. Mēs vai izlozējam, vai vienkārši sarunājam, ka pirmajā datumā es iešu, otrajā Rakūzos, trešajā Celmiņš un ceturtajā atkal es pieņemsim, vai ne? Jā. Un tā tas viss iet uz riņķi visu laiku. Bet saki, lūdzu, tie nēģu, tie paši pamatzvejas rīki, viņi katram ir savi, vai jums Jā. ir kopīgi? Nē, mums ir katram savi. Jo, ja būs kopīgi, nebūs kārtība. Katram savs, tad tu savu saremontē, un tu zini, ka tur viss ir kārtībā. Jā, bet kā notiek ar taci? 4 tačus nevar blakus sabūvēt, vai ne? Tātad, kā tur notiek? Kā jūs būvējat? Kā notiek tā visa taču būvēšana, taču nojaukšana, jo tur kaut kāda draza paliek, tur tas arī aizvelk no ūdens. Kā tas viss notiek? Kā jūs... Katrs savā, labi, sāksim ar būvēšanu. Katrs būvniecībā, tā kā katrs būvē savu daļu. Mēs būvējām pustaci, pirmo pusi no šī krasta. Jā. Tad pēc tam būvē Celmiņš vidējo daļu un Rakūzos tālāko daļu. Jo šajās būvniecības daļās arī nedrīkst samainīties, jo katrs savu daļu pieņems ūdenī visus tos akmeņus ir sakrāmējis, kārtīgi nopakojis, un visu to siju, kas ir apakšā, tā teikt, jo tu kārtīgāk savu daļu uztaisi šogad, jau nākošajā tev būs bišķiņ mazāk darbs. Un, ja, protams, ja sāks mainīties ar tām būvniecības daļām, tad ir atkal problēma. Jā, bet saki, lūdzu, bet tos savus nēģu murdus tu vari likt visā upes platuvā? Jā. Tas neatkarīgi no tā, ka tu uzbūvēji to un cits uzbūvēja citu daļu, ja? Tas nav atkarīgs no tā. Mēs būvējām katrs savu daļu, bet pēc tam zvejojam pa visu taci, tāpēc ir katram savu zvejas dienu, kurā dienā tu apsaimnieko to taci. Jā. Zvejo viņu, tā teikt, tīri. Netīrums viss nostri, zāles, kokus. Saki, lūdzu, vai pārējos tačos arī ir tāda pat kārtība, ka ir vairāki cilvēki, kas zvejo un... Pirmajā tacī ir viens saimnieks, viņš pats par visu taci zvejo. Otrajā tacī arī ir 4 saimnieki. Jā, bet kas tad tā vēsturiski ir gadījies, ka tajā pirmajā ir viens un jūs esat tā kā dalat to taci? Teiksim, jā. Tā vēsturiski ir sanācis. Aha, tā vēsturiski. Katram tacim ir savs stāsts un savu atšķirīgu situāciju. Aha, atšķirīga situācija. Saki, lūdzu, kādi ir laika apstākļi? Tā kā saulīt spīd, un tad ir labākā zveja, vai tā kā čigāna saulīt spīd, ja mēnesis? Nē, tad, kad mēnesis ir, tas zvejas nav vispār. Nēģiem mēnesis nepatīk, jā. Vislabākā zveja ir tad, kad vissliktākie laikapstākļi cilvēkam. Vējš, lietus un viss nepatīkamākais. Jā, un tad tas nabaga zvejnieks, tas mirkst, salst, jā. Un tad ir tā vislabākie panākumi nēģu zvejā, jā? Jā, tieši tā. Skaidrs, ka reizēm tu pa nakti vari nozvejot lielu kvantumu nēģus, nezinu, tur vairākus 10 vai pat 100 kilograms, un citu nakti tu vari varbūt nozvejot 8-10 nēģi. Jā. Ko tad tu dari? Tad tu viņus laidi atpakaļ? Kā tu viņus vispār, kā tu uzglabā tos nēģus? Jo droši vien tu pats necep, bet tu dod tiem ražotājiem, kas cep tos nēģus, vai ne? Bet kā tad? Viņš jau gaida, ka ja viņam 8-10 nēģi nedara. Ja? Viņam vajag vairāk nēģis. Kā tas viss notiek? Vai nēģis var saldēt, vai nevar saldēt, vai ko? Nēģis svaigus nevar saldēt točni, tad viņiem nepatīkam garš ir. Bet ar to uzglabāšanu ir tā, ka uzglabāt īsti nav vajadzīgs, jo nēģi ir diezgan liels deficīts. Visiem viņus vajag, visi viņus grib.
Bet nu, arī 10 mēģus, ja tu pa naktis noķeri, tu 10 ved uz... mēģus mēs atlaižam vienkārši viņus vaļā, lai viņi peld tālāk. Jā, tur nav jēgas. Nav jēgas nemaz nākt uz tāds sēdēt. Jā. Tā teikt, to nakti dēļ 10 mēģiem. Jā. Tātad tas ir skaidrs. Tātad tur tomēr ir kaut kāds minimālais apjoms, lai tā būtu. Jā, mēs nonākam pie tā, kā... Vai tas nēģu zvejs zina, ka tu neesi tikai nēģu zvejnieks, un tavu dzimts nav tikai nēģi. Jūs liekat stāvvadus, jūs liekat ķert viss cits zivs. Kaislīgi piekrasts zvejnieki. Kaislīgi piekrasts zvejnieki. Bet saka, lūdzu, nu tā nēģu zveja, tas ir tāds, nu tā kā jūs ar veco tevu teicāt, hobijs, ja tomēr, nu tas ir labs bizness savā ziņā. Atkarīgs no gada, atkarīgs no sezonas. Ir sezonas, kad tas ir... tāds švaks bizness, ir sezonas, ka tas ir labs bizness, jā. Bet no nēģu zveja vairāk tas ir bizness. Piekrasts zvejniecība tas vairāk ir tādas sirdslietas. Tā, tad, ja jums faktiski, nu, tu tā domā, jo tu šobrīd esi jaunā galva, ja, kas regulē jūsu zvejniecības sezonu, ja nebūtu šīs nēģu zvejas, tad tu stipri pārdomātu vai zvejot vispār piekrastē? Nē, es nepārdomātu. Ja? Nē, es zvejot tāpatās, jā. Kaut arī tas ir hobijs, ja? Jā. Hobijs, bet ar peļņu. Jā, hobijs, bet ar peļņu. Vai, saki lūdzu vēl par tādām lietām, nu pat bija tāda viltus ziņa palaista par to, kas gauja visi ar plūdiņiem pilna, un viens tur bija citādi runājošais, kad ārprāts, kur tur policija skatās, un kur kas, un šorīt es tieši braucu pie tevs, un es klausījos Rebaltika raidījumu, ka tā ir viltus ziņa, ja, ka nu, tie ir Cernikavas nēģu zvejnieki, kas tur zvejo ar mūrdiem, tie ir mūrdi, un pārējās zivtiņas tiek garām viņiem un tā tālāk. Un tātad, vai jums arī ir šādi te kaut kādi, nu, tādi mēģinājumi, vai nu malu zvejniecības mēģinājumi pamanīti, vai kaut kādi, nu, varbūt ir dzīvnieki, kas jums traucē, ja, ūdeles vai ūdri, vai kas traucē? Nē, dzīvnieki ir, kas traucē, jā. Ūdeles, Amerikas ūdeli, man šeit arī mūsu paši tā lielā ūdelē, viņi nograuž, jo tie nēģi, zin kā viņš to asti izliek cauri pa to aci, pieņems, nu tā. Jā. Un tas, tā ūdeli viņu ņem un plēš un rauj ārā visu laiku. Un ir citreiz tā, kad pa nakti tiešām daudz 10 kilogramu sagraust ir. Jā? Jā. Bet malu zvejnieki? Malu zvejnieki kādreiz bija zagļi, kas nāca. Jā, nu es tieši domāju. Jā, nu tie ir zagļi, tie no malu zvejnieki. Tad bija visādi veidi, kā viņiem tika apkaroti, kā viņi tika apkaroti un sekmīgi un pagaidām arī. Pateicoties arī, protams, ka kamerām arī, kad mums visur tagad ir kameras saliktas, un tad arī... Tu teici, ka tas zaglis vai malu zvejnieks, viņš jūs vēro, ja? Jā, tur jau tā lieta, ka viņš apskatās, tagad mēs izejam, tagad 12. Viņam izraugam mūrdiņus, viņš paskatās, nākošais reiz viņi iet 1. Tātad pēc stundas. Tātad nākošā reize būs no 1 līdz 2. Viņam ir brīvs laiks. Viņš 1:30 aizies izraudzīs tavā vietā. Un pēc tam, kad tu ies tajos 2, tad vairs jau nebūs nekā. Nu jā, un tāpēc tev šeit ir namiņš, kur glabāt visu un tā, un tu droši vien, kad tu zvejo, tad tu nakšņo šeit, vai ne? Jā. Nu, tas ir arī drošāk, lai tur nerastos kādi, ja? Viņi nāk tāpatās. Pirmajā tacī bija gadījums, kad, vai pat tas nebija dienas laikā, vai es varu samalot, bet tur bija tā vispār bezkaunīgi. Zem visām kamerām aizieti, murdi izcelti ārā, izraudzīt, un tur tā pa Bet tos cilvēks noķēra beigās? Man šķiet, ka nē. Bija tā kā aizdomas, bet bija nepareizs aizdomas uz tiem cilvēkiem, kur tie bija. Bet kā vispār jūs cīnaties ar šādiem te negodīgiem cilvēkiem? Nu, vienkārši naktī noķer un... Jā? Sadot pausīm vai arī aizved uz policiju, ja? Nu, uz policiju nav jāgas vest. Viņi visi lielākoties ir noziedznieki jau bijuši. Vienīgais ir sadot pausīm viņiem. Jā. Skaidrs. Saki, lūdzu, vai tev ir, nu, vai grūti ir nēģus zvejot? Nu, tas ir grūti? Jā, tāpēc, ka tas ir nakts darbs. Neviens nakts darbs nav viegls un patīkams, vai ne? Un kad, zināmā, tev ir no vakara 8 vai 5 līdz 8 rītā jāsēžas, lai jābūt nomodā. Var šādi tad iesnausties, bet, nu, ja tas ir grūti fiziski. Un ko tad tu pa dienu centies atpūsties un atgulēt to visiem? Nē, nu, man ir arī cilvēki, kas nāk man palīgā, jo viens pats es nevaru to visu
apstrādāt, teiksim tā, visu izdarīt. Un vienā maiņā viens atnāk palīgā, otrā maiņā otrs, un tad mēs tā mainamies, un tad tas kļūst mazliet cilvēcīgāk, teiksim tā. Saka, lūdzu, tavs tēvs vairs ar šo rūpalu īpaši nenodarbojas. Jā. Ja? Viņam ir citi darbi, un viņš dara citus darbus. Mhm. Bet vai vectēvs nodarbojas? Vectēvs arī ir, tā teikt, nodevis vectēvs, un tēvs ir nodevis man apsaimniekošanā tāds. Bet, nu, vectēvs rūpi taču vēl tur pa šiem tačiem. Viņš piepalīdz tev arī salāpīt kaut ko, Jā, salabot un tā un tā. Jā. Skaidrs. Kur tu liec tos nēģus? Kur tu viņus pārdod? Tu vietējiem nēģu cepējiem, jeb tu viņus arī ved kaut kur uz tirgu? Nē, tikai vietējiem. Kā jau es teicu, nēģis ir deficīts, un viss tiek notirgots vietējiem nēģu cepējiem. Vai ir kaut kāda vienošanās ar kaut kādiem konkrētiem nēģu cepējiem, kam tu piegādā šos nēģus? Tāda džentlmeņa vienošanās, tāda noruna vienkārši, ka es tev vedu, tad, kad ir, un viss. Nav tāda līguma, nav noslēgties tam līdzīgs. Vienkārši tev ir kaut kādi konkrēti vietējie nēģu cepēji, kurus tu apgādā ar šiem, un tas, kā saka, tas darbiņš iet no rokas. Saki, kādi ir bijuši kuriozi nēģu zvejā? Tas pats ar tiem zagaļiem, ka pieņemsim, es eju raudzīt murdiņus, es uzkāpju uz laipas, tiek līdz taču vidum, es jūtu, ka kaut kas uz laipas ir virsū. Zini, kā parasti tas varbūt ir akmens vai kaut kas tam līdzīgs, un tu viņu nosper nost, ne? Bet tas tā, nē, kaut kas plakans, es pats augšā telefons. Zini, kā tas zagals ir aizgājis, viņš ir locījies, pēc tam murdiņu, viņam telefons kabatīs. Neko, un tad pēc tam dabūjām sazvanīt, un attiecīgi satikāmies ar to attiecīgo personāžu. Jā, tas ir labs kurios. Tā, bet, kuriozi daudz nav bijuši. Tas ir viens no tādiem, vairāk jau ir tādi, zin, kā tur sāk nākt koki, tad tev koki jāzāģē ir un jāmēģina tas tāds saglābt. Nevienmēr tas izdodas. Ir bijis tā, ka aiznes ūdens prom to tāds kādā rudens vētrā vai kā, jā. Protams, jā. Un ko tad tu dari? Kā? Iet nēģu sezonu, ūdens strauji, lietus līst. Nevar iesist. Iesist viņi nevar, bet tad mēs zvejojam ar to, kas ir palicis. Pieņemsim vienā malā, kad tur paliek 2-3 kraķīši, un mēs ar viņiem arī zvejojam. Ja, un kad tad jūs tajā sezonā jūs vairs to taci nevarat saremontēt? Nē, ūdens līmenis pārāk liels. Jā. Ja viņš mazliet nokrītās, mēs varam mēģināt kaut ko mazliet atjaunot, bet tas ir diezgan švāk. Ko sals var nodarīt nēģu zvejai? Apstādināt nēģu zveju pilnībā. Arī, ja? Jā, kad sals kā vižņi sāk nākt. Vižņi vai soga, kā, kurš viņu sauc, ne? Ja. Kad sāk nākt nēģim, tas nepatīk. Nēģis vairs nepeldo. Viņš nepārvietojās, ja? Bet, tacim viņš izdara tas ledus kaut ko, ja nē? Nē. Murdi arī neapsalst, ja tā? Murdi apsalst, un vižņis sāk nākt murdos iekšā, un tas murds beigās paliek viengabalains smags, un viņi pat pacelt nevar. Tad murdi nemaz netiek likt, kad vižņi nāk. Tad nav jēgas to, Jā. Līdz kuram laikam tā sezona iet? No 1. augusta līdz 1. februāris jau vairs nevar, līdz 31. jūnijam. Janvārim. Vai ir gadījies arī tā, ka tiešām līdz tam 30. janvārim ir nēģu sezona? Ja parasti jau jaunajā Parasti nav. Pēc jaunā gada varbūt nedēļa vai 2 kaut kas ir, bet parasti tik ilgi neizvēl. Sākās ledi un sogas un augstums. Un tagad vēl viens jautājums. Teiksim, kā tev, kā zvejniekam iedalās tā sezona? Sākums ir tur maijas, reņģes un visas citas zivis un stāvvadi un tā un tā. Tagad, kad tev jāsāk gatavoties nēģu sezonai? Jūlijas. Tu tikai jūlijā taisi taci labo? Tikai jūlijā, visu jūliju taisim tāds. Mums sanāk ļoti forši tas, ka mēs principā marts, aprīlis remontējam zvejas rīkus. Jā. Aprīļa vidus ievietojam visus stāvvadus jūrā. Maijs, jūnijas, pusjūnijas. Nozvejojam ar stāvvadiem, līdz jāņiem, pēc jāņiem velkam stāvvadus ārā. Un tad uzreiz, kā stāvvadi no jūras ir izvilkti ārā, tā mēs izbeidzam jūras zveju un nākam uz taci, uzbūvējam taci, un tad mums viss tā secīgi. Tad tas ir ļoti labi. Nav tā, ka baigi pārsadzēt, ka kaut kas kaut kam trauc. Jā. Tas ir ļoti skaisti. Kā tev liekas, vai Cernikavā iesāk ar nēģu svētkiem, ja? Jā.
Salacgrīvā arī jau kuro gadu rīko Nēģu svētkus. Ko dod šie Nēģu svētki šim Eiropas aizsargātiem produktam? Nēģu svētki ļoti forši nēģu popularizēšanas veids, jo tomēr mūsdienu jaunatnē tā diezgan švaki, cik es zinu, ēd nēģus vai ne, tad tas ir tāds veids, kā vismaz audzēt to sabiedrību, kas izbauda nēģi. Cik tu ņem aktīvu dalību šādu svētku organizēšanā un rīkošanā? Esmu ļoti pasīvs šādos pasākumos. Man nepatīk tādi publiski pasākumi iet, tā teikt, zīmēties. Pāriesim pie sarunas droši vien tagad ar tavu veco tēvu par senajiem laikiem, un tad noslēgumā vēl pāris jautājumu jums abiem kopā. Tagad tu man pastāstīji, cik gadiem tu zvejo nēģi? Mēs bijām faktiski kuģu komanda. Jā. Mēs gājām, mēs bijām, var teikt, 12 puikas bija. Jā. 6 gāja nedēļu nozvejoja, un 6 bija brīvī. Jā. Un tā kā es kā sāku jau pie tēva, tas bija 56. gadā, 57. Vai ne? Tad jau mēs pieņemsim, kur kapteiņos tagad, tur kaut tāds bija. Tad sitamietiem. Kuvaldiem, katra puse, divi tie, šī puse laiva kuvaldiem, un tajā pusē atkal divi. Un zināt, tur taci? Nē, jūrās sit, bet pagaid, tas jau ir darbs. Jā, es saprotu. Jā. Kad tu nēģi sāk zvejot? Es tikai sāku zvejot rudenī. Jā. Tikai, bet kurā gadā tas bija? Es varu bišķi samelot. Bet, apmēram, tas bija Krievu laiks, vai? Jā, tīrais Krievu laiks. Un tā bija... Ap 60 gadiem tas bija? Es varu, vai 81. Vai... tā, tik vēl tomēr. Jā, nē, tā jau vēl bija Salacgrīva, Vecsalats, te mēs pie viņiem skaities. Vai ne? Un pēc tam tikai to Vecsalats, tur palika vien mazāk un mazāk. Sarlaika jau uz salats bija 13 taciši. Līdz Kainieku tiltam, līdz tur augšā. Un kam piederēja tie taciši? Es nevaru pateikt, kā sarlaika. Tas zvejojot, bet bija. Zvejniekiem, latviešu zvejniekiem tas piederēja? Noteikti. Jo ko es atceras, bija tepat, kur mēs brauc garām, tur bija tāds, tur tā mājiņa ir, un aiz tilta bija tāds vēl. Un lašs, ko mēs ķēri, nebija nesit nosti, bet vedvot, un tur bija uzstājušies speciāli tos lašs tur lik iekšā. Un pēc tam, kad viņi bija nobrieduši, tam es atceros, ka bija slauds tur viņas. Un tad, vai ne tos, un tad devu uz audzēt tavam audzinēt tālāk, un tā viņas sit, bet tajā Sarlaika, ka ir bijis, tad pa vienu Jāņu lasi varēja nopirkt, tev devu smoking, stādies priekšā, kas pa ceni bijis, pa Jāņu lasi. Bet tagad mēs parunās pa nēģiem. Padomu laikā, viss piederēja kolhozam, ja? Jā, kolhozam. Kā tad? Kolhoz, pieņemšim, brīvā vilnī te vēl nebija, es kas sāk, tā bija zivfabrika. Jā. Un mēs devu sarunai, ka mēs dos zivfabrikā. Bet kā notika tā? Drīkstēja vispār nēģu tačus? Krūmiņš drīkstēja taisīt savu taci? Nē, man jau bija, es jau biju samaksājis visus tos nodokļus, kas tur bija jāmaksā, visu vai ne, es varēju taisīt. Jā, bet kāda bija tā kārtība? Cik tad bija padomu laikos tie tači uz salats? Pirmais jau bija, otrais, un mēs bija, tie bija 2 tikai. Un tā bija, es nevaru pateikt, kas pie to bija, tur bija, cik es atcerās, un aiz tilta bija. Kad viņi, Bet kā viņi sadalītas kolhos vai zivfabrika? Kā tu varēji dabūt? Es te varu pateikt godīgi, ka mēs aizgāja sarunai, var teikt, jo šite jau... Kolhozā vai zivfabrikā, ja? Zivfabrika, jā. Jo šite jau bija kaut kas darīt. Bija jau kāds, vai ne? Un tāpēc mēs pārņēm tikai to. Jo bija, te bija nekur, kur tas betons uztaisīts, tās bija, tur arī bija, un otrā puse arī tur bija tie akmeņi. Tā,
Carlaika tos trakos ēks, ko būvē uz skaldītiem akmeņiem, tam Johannist vēl šodien. Un to gāz iekšā, ja? Nē, un tie jau te arī bija. Jā. Jā, bet mēs viņus tos nevienu neredzēja. Aha. Neviens te... Un tad tu dabūji oficiāli atļauju, ka tu varēji būvēt? Jā. Mēs dabūji oficiāli atļauju, ka mēs te var darīt. Jā, un jūs tās zivtiņas paši nedrīkstējāt pārdot, ja? Jums bija jānodod zivfabrikā. Nē, mēs varēja pārdot, vai ne, vai ne, bet mēs arī devu zivfabrikā. Es atceros, ka uznāca vājprātīgais vējš, ziemeļrietums, uzpūt, jā. Pirmais nedabīja neko, ūdens bija liels vai ne, un ne otrais. Un tā mēs dabījām 2 tonu. Jā. 2 tonu stādies priekšā. Jā. Nu, tu jau nevar nevienam nedot, ne pārdot. Nē, mēs aizved atkal uz zivfabriku, un tie mūs samaksāja visu, vai ne? Bet fakts ir tikai viens, kad tas atkarēs viss tā zveja, ja? Vat Carnikavā. Jā. Viņiem nav arī tas te seklums, tāds seklums. Viņiem tur ir dziļums, un viņi tikai zvejo ar murdiem. Jā. Tikai ar murdiem. Jā. Un arī, ja ir labvēlīgs laiks un ūdens strauma pareizā, vai ne, tā arī viņi dabu, un mēs arī dabu. Bet ja viņš ir otrādi, ja viņš ir vējš no krasta vai no dienvidiem, viņam nepatīk tas. Jā. Nu labi, bet beidzās padomu laiks, tagad atnācam atkal uz otro neatkarību, atpakaļ. Kā notika tas? Tev atstāja to nēģu taci? Jā, atstāja. Tikai, ka bija cens savādāk izmainījies. Jā, bet tu drīkstēji, jā, tā kā faktiski tu esi to jau no saviem jaunības laikiem, tu esi to taci apsaimniekos. Jā. Un, sākumā droši vien tu liki dēlu pie darba, ja? Nē, pareizi, mēs tak visi un kaimiņi nāc, vai ne? Jā. Tie arī tas nēdz gribēja tāpat, mēs jau naudu nekādu neņēm. Jā. Viņiem tik iedeva nēs, un paši atnāca palīgā, vai ne, pazvejot, un viss kārtībā. Un tad, kad atnāca brīvvalsts, tu tos papīrus sakārtoji, tev tad jau vajadzēja pašvaldību kārtot tas papīrus. Tikai pašvaldību. Jā. Un tad tu biji pilntiesīgs šī tača īrnieks. Jā. Kā bija labāk? Vai padomu laikā labāk tie nēģi gāja? Vai... Tas nav svaigi. Atkarēs tikai no laika apstākļiem. Tikai no laika apstākļiem? Jā, tikai. Tev pašam arī Jāni garšo nēģi? Kā tad? Kāpēc tad? Tāpat kā sievietes dievies. Cik ir pagājuši gadi? Tu tagad, cik es saprotu, tu pats pa naktīm nesēdi un vairs... Nē, rekurēs, lūko, sēž. Jā. Mazdēls sēž, jā. Un viņa draugi. Jā, un tā. Bet, tu jau pats teici, ka vajagot kustēties un darboties. Nē, vajag. Jā. Un kā tu piepildi, tu kādreiz atbrauc uz taci vispār? Nē, es atbraucu, paskatās, es daru tāpat. Jā. Tu arī kaut ko pielāp un ko izdari? Kā, ja vajag, tad pielāp. Jā. Jo daudzi brīnas, kā tu lāp, kā tu šuj. Jā. Es tev teicu, ko tad tu nemāk līdz 3 un 4 līdz 5 skaitīt? Jā. Pie 3 tu skata, bet te mezgls, ja? Jā. Un te viet viens šita un šita. Un tie te norauti nosti, viens ir palīdz, ir šitie 2 un šitie akli nosti. Tev jāliek pie, kur 3, tu 4 trūks, tev jāliek klāti, saprot. Un tad tu var lēnām, man arī bijis tā, ka vecais grensāš, es šuju. Viņš saka, tu jau būtu sen aizšujis. Tas arī vecais trakais jūrnieks bija, vai ne? Viņš tā kā kaķis pa to vīlu. Reku, tu ielaic ir piecnieki. Caurums, jā? Nē, ne caurums, bet piecnieki. Tev jābūt no šito mezgalīt 4 pietē. Bet ja tu iztaisīs 5, tu visu pasaules linums iešūs un nekad kopā nedabūs. Tas ārprātīgi svarīgi. Jā, bet kur tu iemācījies no savu tēvu? Kā tā tu domā? Mums to bija jālāp vai dieviņa ārā. Es jau ir dzimis, es jau saku, 41. gadā. Vai ne? Un tēvs jau
tāpēc, jo es arī pitiņai piedzims, ka tā esi nācis no šito te, no jūra mājā, tad esi rokas un kājas kustinājis. Tēvam nebija tik daudz zemā, viņš pārpaš šturmežos izīrēja to zemit, vai ne, un tad tu sasēji tos lins. Vai ne, un tā bija man tā pie pirtiņa, tur ir tas linmārks, ko es sauc, Tur to, ka es atceros, gāja laipa, iesīs, tur jau ziemā bija, tas paliek plēra, sasituši tos miedz bija, un laipi virsū, un tā bija nokrāmēti vienā pusē, tie linija, otrā pusē tie laipai. Tad mērcēja reiz. Jā, es saprotu, bet tātad tev tēvs vēl ar linkopību nodarbojās, Bet kā, bet gribējās zvejot. Tēvs vienmēr teica, puika, no ūdeni nekad tu prom nebeidz. Un arī tāpēc mēs to tāds paņem, ka, lai kādi laiki būs, viņš teica, tu vienmēr varēsi izdzīvot. Un tā kā mēs arī bija tajā sarakstā, vai ne, kad mums verīs arī uz to Sibiriju, mamma jau mums bija sašojis visiem, visiem bija tos mugursomiņas, un visiem bija iekšā salikti tīkliņi. Zivtiņi kaut kā Jā, kaut kāds zivtiņi tu var noķert. Tur jau tā lieta. Bet paveicās neaizsūtīja? Nē, pat cik tā, mums tā māja bija, naktī bija tā izvešana, tad mums paveicās, ka mums tā māja bija prom jūras. Saki, tad, kad jūs drīkstējāt padomu Krievu laikā uz tirgu vest nēģi, jeb nedrīkstējāt? Nē, tāda bija noliek. Noliekts bija, kā tā jau ķeizeriņi tok. Jā, kā ķeizeriņi. Jā, un ko tu saki tagad? Tagad ir tā, viss mierīgi, viss jūs esat sadalījuši, un tu esi apmierināts ar to, kā viss te notiek? Kā ir, tā ir. To jau augšā Dievs regulē. Kad būs lietas, kad būs vējš, kad būs... Mums jau te vajag arī tik vēju viņiem. Esam nonākuši līdz mūsu sarunas noslēgumam par nēģiem Salacgrīvā, par nēģu zveju, par dzīvi, par stipro krūmiņu dzimtu, kas te zvejo jau kopš neatminamiem laikiem. Drīz pat būs Salacgrīvā nēģisēt. Kurā datumā, Jāni, būs? Jā, tiekamies visi 11. oktobrī Salacgrīvā nēģisētkos. Visi laipni gaidīt. Nēģi būs, varēs nopirkt un apēst. Šogad būs. Jā. Baigi silts jau bija, bet varēs apēst. Būs. Labvēlīgi apstākļi salīdzinoši, jā. Paldies, kungi, par sarunu. Paldies, Valdi.